Esiet sveicināti, mani sauc Andris Kojamets, un jūs skatāties raidījumu dzīvesudrops. Šoreiz mēs viesojamies pie Eva Rapriķa, ritma institūtā, jau labāk zināms kā DJs Eva. Sveiks, Eva! Kā tad iet šajos augstajos ziemas vakaros? Jāsildās. Joprojām klubās ir cilvēki? Jā, nu, kā kuros jāsaka godīgi. Klubos cilvēki ir, bet ir, kuros nav. Es skatos, tu jau diezgan sen esi pazīstams kā hip-hop DJs, vai ne? Nu jā, es vēl ļoti sen sāku, 91. Gadā, bet Dlavis vēl bija tad mazs, bet tie pirmsākumi ar to laiku sākās. Varbūt tas ir kāds tāds interesants notikums par šiem laikiem, ko varētu padalīties ar skatītājiem? Nezinu, dažiem interesantākie, nu varbūt interesantie dažiem ir ļoti daudz, un tad grūti tādu vienu izdalīt, bet kaut kāds tāds ir, ja mēs tieši par hip-hop runājam, tad viens no tādiem bet tādiem svarīgiem punktiem Latvijas hip-hop vēsturē, ko būtu daudz nezinu, ir, ka 90. Gados bija ļoti grūti kaut kur hip-hop pasākt. Nebija vietas, kur vispār rīkot pasākumus, neviens negribēja ņemt pretī, neviens klubs. Tad bija ļoti grūti uzsākt vispār šo te kaut kādu kustību. Tas bija tas laiks, kad parādījās Fact, pirmā Latvijas tāda hip-hop apvienība, kas mūsdienās mēs visi zinām jau, no tā ir izriedējis, bet tajā laikā kopā gan ar Gustavu, gan ar Ozolu, tātad viņi varbūt, Gustavs, es pat nezinu, kurš pats pirmais vispār bija pirmlicējis, bet tātad ar viņiem kopā es iekļēvu šajā kustībā, un mēs sākam pirmie rīkot hip-hop pasākumus Rīgā. Es domāju, ka varbūt pat Latvijā. Jā. Tātad tas bija 97. Gads, kaut kāds 98. Rīgas klubos, un pirmais klubs, kas kaut ko tādu paņēma pretī, bija Džinbim, kas atrodas pie stācijas pretī cirka. Jā. Tas ir tāds tavs spilgtākais kādas atmiņā? Jā, tas ir viens no tādiem, kas man pēc tam visu mūžu gājas cāk, kad tas bija, kāpēc tas ir arī ne tikai tas, ka vispār kaut kas tās notika, bet tas bija ļoti tāds, bija tāda vienotības sajūta, jo visiem, kas Latvijā hip-hop vispār interesēs, klausījās, viņi visi bija tur un nāca, un bija ļoti pozitīva atmosfēra un pasākumi. Bija gan MC Bērkli, gan dejotāji, tur break sacensības, un tad vēlāk bija hip-hop festivs, kaut kas tāds. Tā viss sākās no tā punkta. Tu arī esi viens no retajiem Latvijas DJ'iem, kurš vispār regulāri dodās ārzemēs spēlēt mūziku, jūs pamanīs. Kā ārzemēs uzņem DJ's no Latvijas? Nu, kā kur? Nē, tas īstenībā varbūt ārzemēs publikai nav svarīgi, no kurienes tu esi, nu, neesmu kaut ko parādīt. Bet es tieši par Latviju runāju, tad noteikti Amerikā, piemēram, nu, es domāju, 99% nezinu, kas tā Latvija tāda vispār ir. Tad grūti, nu, to var pateikt Latvijai, ka viņi pateiks jā, bet noteikti, ka nezinās, ka tas ir pat Eiropā vai pasaulē. Tad kā tev vispār izdodas sarunāt, ir tāds pasākums ārzemē? Jā, daudz, un tad arī apbaidši īstenībā tas viss ir sācies, kā tieši tāpat kā varbūt ar pasākumiem, tas sācies ir pamatām. Pirmie šie hip-hop pasākumi bija maziņi, bija varbūt cilvēki, tur 30, 40, 50 pirmie, kas nāca, kas tāpēc izauga līdz 100, līdz 100, un tā tālāk. Šeit līdzīgi es uzsāku ar dažiem maziem viesu pasākumiem ārpus Latvijas. Pirmajā, manuprāt, bija Norvēģija, vispār Zviedrija, Norvēģija, tāda Skandināva valsts, Somija. Un tad vēlāk, jo vairāk, principā, es arī visiem būtu DJ'iem, kas ir ne tikai hip, nu vispār DJ'iem. Ja jūs gribat kaut ko ārpus darīt, tad ir jāmeklēt, nu, principā, kontakti, un šobrīd sabiedrības šeit sociālajā tīkla ļoti, ļoti palīdz. Agrāk tāda pat īsti nebija, tur 2000. Gadu sākumā tas vairāk bija caur e-pastiem un meklēšanu, caur paziņām. Šobrīd ir daudz vienkārāk atrast kaut kādus kontakts ārvalstīs. Tas viss izauga vienkārši. Sākās tas ar dažiem viesardiem, pamazām tas izvērtās kā regulāri, tiksim, kaut kādu regulāru pasākumu. Un ar vien tālāk. Agrāk bija MySpace, tagad Facebooks. Jā, nu MySpace arī īstenībā bija liels palīgs tam, jā. Skatos, tad es izveidojis tādu diezgan interesantu mācību iestādu ritmu institūtu. Varbūt pastāst to, ko par šo iestādu? Tātad ritmu institūts, principā arī hip-hop cienītājiem ir jāzīt, kad šo te ko izveidojam kopā ar Āķi un Gačo. Jā, arī vēl Jūrspīr,
tāds cilvēks, kurš piedalījās tā visu visu. Mēs kopā bijām pirmie tie, kas vispār šādu ritmistu apvienojot dažādas idejas, tādās kopideju veidot tādu skolu, kur ir dažādi novirzi. Man jau ļoti sen gribēja tādu DJ, tādu skolu oficiāli izveidot, jo bija ļoti daudz kaut kāda apmācības, individuāli un privāti, bet nebija nekas oficiāls. Tad tā apvienojot ar MC lietu, ko darīja Gats ar Rāķi. Tad šī sēkla tāda izdīga 2005. Gada rudenī. Kā šobrīd ir? Tagad tikai DJ ir vai joprojām arī tie MC un tie vispār? MC, jā, tad sākumā mēs bijām visi kopā un tad vēlāk sākās kaut krīze vai kas un bija grūtāk to visu. Kā jau saka, bija nesaskaņas, varbūt kaut kādas. Varbūt nebija nekas tāds īpašs, bet vienkārši kaut kā tīri tā sanāca vienkārši. Bet vispārējie izdomāja, katrs iet savu ceļu. Es beigās paliku viens pats pie Ritma institūta, mums bija pārtraukums neliels, tajā lūzuma brīdī, kad valstī iestājās šī finansu krīze un es tādā kaut kā jānotu. Uz doto brīdī ir es dzīvoju. Skaidrs. Un tad īstenībā ir kurš grib, teiksim, apgūt DJ iemaņas, ja var vērsties kaut kur meklēt, varbūt tās var pastāstīt kur? Tad, primāri, protams, ritmeinstos.lv mājaslapā ir visi informācija, sīki, detalizēta visā programmā. Adresi zem akas, skatoties? Jā, tad pamatprogrammas mums ir DJ, kurš sadalās arī CD DJ-ingā vai kontrolierismā jau mūsdienās un vinyl DJ-ingā. Tad ir mūzikas producēšana ar dažādām programmām, Reason, Cubase, Ableton Live un tā tālāk. Un tad mums ir vokāla modarbības. Un radio DJ. Jā, un beigās šie studenti ko iegūst? Jā, viņi iegūst certifikātu. Mēs esam kā kursi un skola, bet kā kursi, jā, tad mēs neesam augstu skolu. Kursi jūs pārsvarā kaut kāds 8 mēnešus šis standarts tāds. Jā. Tas tam iegūst certifikātu, par kursu atgūšanu. Tādā veidā tas ir, protams, oficiāls certifikāts. Jā, vai nav tā jocīga mazliet, ka tu tomēr redi tās konkurēt spējīgs DJs? Nē, noteikti nē, tāpēc, kad mācot, iegūsti vēl papildus dubultā enerģija, vienkārši no tā visu. Bet ar to tu pats, ir kurš kādreiz ir mācījis, ir ko, es nedomāju tikai ar DJ, to, ko mācis, nāk atpakaļ. Jā, kā pats tu sāki to DJ profi atgriezt? Jā, es sāku tā, ka man bērnībā brāļi tās klausījās mūzikā, un tad no viņiem iespējas vēlas patika un interesēja. Un tad kaut kā sākās ar skolas balītēm, vienkārši pirmā. Tas bija 91. gads, un vienkārši tika uzaicināts, jo daudz zināja, ka es fanāju mūziku, un tad vienkārši man uzaicināja tur kopā citiem spēlēt, un tā pamazām arī. Sāku spēlēt arī kaut kādos mazākos klubos. Jā, un tad tā hipopēra sākās 90. gadās. Varbūt esi pamanījis, ka sabiedrībā šobrīd vēl tāds stereotips, ka par DJ var kļūt tie kurš, kurā nav slinkums. Ko tu domā par šo stereotipu? Varētu var kļūt par jebko, ja grib, protams. Bet ir pirmkārt tikai viens ir gribēšana, kļūts arī varēšana. Tas jau ir jāpierādz. Jā. Nekas nav viegli DJ-ings patiesībā ar dūt profesiju savā ziņā. Nu jā, bet esi pamanījis, ka tagad vairāk un vairāk to DJ parādās Latvijā. Nu jā, mēs paši esam jau nezinu. Nē, tas netraucē savā ziņā darboties pašam vairāk uz klubos un pelnīt to nav? Nē, man tas nekādā ziņā neietekmē. Tas īstenībā, manuprāt, varbūt es par citu valstu pieredzi pastāstīšu. Ir, es ar Norvēģiem ļoti bieži strādājis. Es, principā, tur bija rezidents 2 gadus vienā klubām braukāju. Viņiem faktiski nav šādu skolu. Ir kaut kāda atsevišķa cilvēka, kas kaut ko māc. Un viņiem ir īstenībā maz DJ salīdzinošas valsti. Mums ir oficiāli reģistrējušas 1000 vai kaut kas. Es nezinu, cik ir precīzi, bet tur ir varbūt daži desmiti vispār. Viņiem ir DJ, ir godīgi, tad ir sliktā līmenī. Tas viņiem neveicina vispār konkurenci, jo tie, kas ir, viņiem ir vienalga. Viņi tur ir, viņi dar, ko viņi līdz šim ir darījuši. Viņiem nav jēgas, varbūt cēsties. Šeit tas kaut kādā ziņā mums ir Latvijā ar vienu vairāk DJ arī sāk iziet ārpus Latvijas kaut kādā veidā.
veidā. Mēģināt arī producēt, arī tāpat braukāt, kur spēlēt. Manuprāt, tas veids ir izaugsums savā ziņā. Ja tev ir ļoti daudz ar ko konkurēt, tad tev ir jāprāt no mums labākās puses. Nu jā. Tu esi arī ģimenes cilvēks, ne? Nu, jā. Jā. Attiecības netraucēs tos no klubu dzīvi? Nu, jā. Gresirdīgs un tāds? Nu, kaut kādā mērā, jā. Bet nu, ar laiku gaitu jau tomēr saproti cilvēks, ar kur tu esi kopā. Tas varbūt sākuma posmā ir grūti. Ja tas cilvēks, ar kur tu... Nu, šobrīd man ir viss kārtībā, bet, piemēram, kāds agrāk man ir bijuši raudzējis, kur, piemēram, ceļuši sākuma posmā, kad nevar pierast pie tā, kad ir tā nakts dzīve, jā, nu. Tas, protams, izraisa konfliktus, bet pēc laika ir tajā visā iedzīvojas un saprot, kas tas ir īsti, bet arī varbūt īstenībā mēs izdīvām. Jā, mūsdienās daudz cilvēku pēc darba atpūšās klubos, tev tas ir kā darbs, kā tu pavad savas hobijas un atpūtas laikus? Manas hobijas ir būvē. Labi, tas bija joki. Man hobijas principā ir arī līdzīgi, nāk līdz ar darbu, tas ir ceļošana. Es ļoti patīk ceļot, un tad vienmēr, kad es kaut kur braucu, es papildus arī skatos daudz citas lietas, kas nav saistīgas tieši ar to DJ. Nu, un otrs, protams, arī mūzikas veidošana, kas ir pašlaik tomēr vēl, es uzskatu, tādā hobija līmenī, jo nav tik kā to izteikt, varbūt tas vairāk uz kaut kādiem remiksiem nekā uz orģināla mūzikas pilnīgi radīšanas. Nu, tādu nesasniegt tādu līmeni. Jā, tu pastāsti kā par to, ko tu dari ārpus DJ-ušanu, par to producēšanu, par remiksēšanu. Sākās viss ar to, kad es sāku veidot kaut kādas bootlegs, tās automās neoficiālās versijas. Jā. Pirmās es neoficiālās 2002. un 2003. gadu. Vienkārši tas likās interesanti, kaut kas jauns. Tāpēc es sāku ko veidot un mēģināt dažādām programmām. FL Studio sākuma tagad es ar Rebutonu pēdējā laikā sāku kaut ko darīt, bet tad tu ar tā programmā? Vairāk es tomēr remiksešu, tad es izmantoju, es atklātu godīgi pasaku, tad es izmantoju esošas skaņas, esošas cilpas. Es netaisu visu no nulles. Nu, principā jau nevarbūt mūdienās daudz, kā dara, kad izmantoju, nu, tāpat vaginas vai ko, bet tas ir viens, bet, jā, nu, tātad nav, es neesmu vēl tik sīki tajā iekšā, tāpēc es noteikti nesaucu par producentu, es neesmu tik sīki iekšā, lai varētu pilnīgi no nulles uztaisīt visas skaņas salikt. Bet tie tādi miksi kaut kā? Nu, remiks, jā, izmantot kaut kāds esošs skaņas vai arī samplēšanu. Vairāk dziesmas tā kaut kā. Jā, savienojot. Sagraizot jaunās skaņās un jaunās versijās. Teicam, no piecām dziesmām uztaisīt vienu jaunu. Nu, taisnāk. Koši, no piecām vienu dziesmu uztaisīt. Tā, varbūt tās ir kāds mērķis, kur tev nav līdz šim izdevies realizēt un kur tu gribētu piepilnīt? Droši vien, kad ir tāda mērķa daudz, bet tādu vienu lielu, man teikt, nav grupu, tas varbūt vairāk ar ģimenes dzīves saistīts, kas ir kā manas nav reiksāk piepildīties. Nu, nobeigumā pavisam vienkārši jautājums, ko tu ieteiktu jaunajiem dīžiem, kur gribētu tomēr savu kaut kā pierādīt mūsdienās, jo spēlēt kukos un tā? Tātad, nu, pirmkārt ir jāmācājs, to es neieteiktu nāk pie mums, varbūt specifiski mācīties. Bet, protams, to var darīt ne pašmācības ceļā, ļoti daudz dīžai to ir darījuši paši, tāpat kā es arī sāku pats mācīties, bez nekādu palīdzības. Tas varbūt prasa ilgāku laiku, bet arī ir iespējams. Tātad no sākuma daudz mācīties un praktizēties, un pēc tam, kad jau ir kaut kāds jau līmenis sasniegts, nu, grūti pateikt, kā kurš jūtās ar to, ka viņš tiešām var iepildīt tagad spēlēt. Tad ieteiktu vienkārši meklēt, vislabākais ceļš došajā Latvijā ir vienkārši ar citiem DJ-iem. Tātad sarunāties. Sociālos tīklos kaut vai draugiem LV vienalga. Un vienkārši meklēt iespēju kaut kad ceļuši tie, kas ir rezidenti. Tātad dažkārt var paņemt šos jaunus DJ-es uz kaut kādu īsu seti. Noteikti tevi konfliktēties? Nu, var man jautāt arī. Tad var šo te kaut kādu, tiksim, kaut kādu stundu, pusstundu, pusspēlēt un tā kaut kādu īsu sevi sāk parādīt publikai. Nu tā, ja neieteikt noteikti ļoti meklēt tiešā kontakta ar klubiem cevišķi, ja jūs neesat vēl neko pierādījuši, ja jūs vēl neesat vispār spēlējuši, tad klubi jūs tiešo praktiski neņems ar tiem izņēmumiem. Jā.
Labi, paldies par interviju. Un tagad mums ir tāda interesanta rubrika, ko mēs jau aizsākām iepriekšējā redījumā ar Anci. Un tā ir erudīcijas spēle. Ir 5 jautājumi. Par katru jautājumu, ja tu bez variantiem atbildi, saņem 2 punktus. Ja tu atbildi ar variantiem, tad 1. Mēs gatavos jautājumam? Kas man atliek? Labi. Nu ko, sākam. Tad pirmais jautājums. Kurā valstī savulaik aizliedza komiķus par Donaldu Duck? Nu, tā būs jādod tomēr. Variants, ja? Tad Somijā, Krievijā, Ķīnā vai Polijā? Krievija, Somija, Ķīna vai Polija? Jā. A, tā jās visās reizi? Vienā valstī, vienā no šim valstīm ir aizliegts. Jo bija, to? Nē, bija aizliegts. Uz tam es pateiktu, ko viņi aizliegts. Pārvēst, tu saki Ķīna. Ķīna. Nu, šoreiz garām, tā ir Somija. Wow! Jā. Un aizliedza pavisam smieklīgi iemesli dēļ, kā mēs esam būt pamanījuši vai arī neesam, Donalds Ducks staigā bez biksēm. Un tad dēļ šī iemesla viņu aizliedza Somijā izplatīt. Tā, nākošais jautājums arī tāds diezgan āķīts. Cik deguna ir gliemi? Zini, kas ir gliemi? Jā, ir vairs. Jēzī, kurš man esi sagatavot? Variants? Nu, droši vien, jā. Labi, tad 1, 2, 4 vai vispār nav deguna? Varbūt nav vispār. Saki, ka nav. Nu, varbūt, ka nav. Tad galva atbildiši? Jā, nav. Nav. Nu, īstenībā viņam ir 4 deguna. Ko tu stā? Labi. Šiem jautājumam? Kurā gadā februāris bija vienīgais mēnesis vēsturē, kurā nebija neviena pilnmēnesa? Tad 1904, 1865, 2009 vai 1203. Jā, nu, es par cik nezinu atbildi, tad es ņemšu variantu D. Jā. Un to arī pareizi uzminēju. Jā, tas bija uz laimes spēle. Tā, 4. būs... Varbūt mazliet pieglīgs jautājums. Kurš izgudroja šķērs? To gan es kaut kur pat atceros, ka tas... Nu, tev jāpaskatās. Ir tāds aktīvs mums vārds. Aktīvs taču neizdomā. Nu, vārds brāls. Nu, es nepateikšu, es neatceros, zinu, es kaut kādu zināšu to. Tātad Michelangelo, Thomas Edisons, William Shockley vai Leonardo da Vinci? Kas tad ir aktīvs no šiem visiem? Vārdu brālis. Vārdu brālis. Jā. Leonardo da Vinci? Jā, Leonardo da Vinci. Un pēdējais jautājums. Kas no nosauktā neietilpst dinamīta sastāvā? Tātad zemes rieksti, kālī nitrāts, māls vai cukurs? Kas neietilpst? Kas neietilpst, tā ir dinamīts. Pienītīt. Dažreiz cukurs, māls. Cukurs, māls, zemes rieksti vai kālī nitrāts? Vai nu tas ir ātīgs jautājums, tad ir nitrāts, vai nu tas ir kaut kas? Tad kurš? Nu, es paņemšu to nitrātu. Nitrāt, jā. Nu, redzi, neietilpst cukurs. Jā, mals un kālē nitrāts ietilpst, un savukārt zemes rieks ne tīrā veidā, bet kā zemes rieks to ir. Nu, šodien tu savāc 2 punktus, tu arī apsveicu. Un nobeigumā skatītājiem novēlēsim kaut ko varbūt tās jaunu klipu. Jā, un tad varbūt kāds ir pamanījis internetā projekts 383, kas principā ir Kurts Davēks un Pēters Utalnieks. Tur kopā ar viņiem šoreiz gan bez Kurta un bez Pētera, bet ar tā ir pionieri un jādara. Dziesmu klubā, tad esmu izveidojis jaunu versiju remiksu šai dziesmai kopā ar
britu producentu Devonu. Mēs divi tā pie tā pieskārtojām. Kas filmē? Filmē Dumbadeļa. Tad skatāmies jauno Daira un Naiva. Jā, video... Video? Video klipu dziesmai Kuba. Kuba, skatāmies. Un līdz nākamajai reizei. Atā. Čau. Tiem melnku, bet tikpat tumš to nāc stikli, nē. Es neesmu iekšā, es stāvu tepat pie stūru un var manīt smaidu uz manām lūpām, jo es redzu, kāds pulns ārā trīnas pusts, jo es redzu, kāds pulns lūrs ies pus, vū. Un par klusām ielām aizmirst vismaz uz sūt. Šonakt rīk tusē plus visi kas, ņem te līdzi strogu pacels kas. Un jau sejas rakstīts, kas pasūr biznesa klases, jo tiem ir senči, kas baro kredīt kartas un pēkšņi Bartaks ies durvis. Pavar apsargs kā hipnoz, atskan bas un sakustīn par. Bez rindas lentē iekšā, nu smieklīgi. Un tās dūnas pāris jau stāvēja mierīgs. Nu var doties iekšā, esam gan piedojies. Oh, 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 mēs šurmēm kārā braucam. Oh, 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 pie bāri grāds jauc. Oh, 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 tie muļķie vilni maucam. Redzēj, esam telpā saucam. Oh, oh, pie bāri klusi, smīgs man bārdā. Blakšs bārds kucītēm, kas manām ārdās. Lai pamanītas tik grozdibens un krati krūts. Rāda triks, pa preju dzēriens tam liks. Tie divi kūdi, kas jau brīd kā ar skatās. Pasmēlē izmazgā želē, ne jau tas iespēja atstās. Šoreiz nauda un nekaunība regulē apstākļus. Lai tukšo jūs maršs, es vēlāk piekāpšu. Izmetīšu loku, pačikošu, kas notiek apkārt. Drīz biedri atnāks, varbūt kas labāk strāpās. Šodien mums nav plānā tukšā projām doties. Kā vienmēr gribas gardumiņ un tajā iekosties. Sveiks mazās, es atpakaļ trumpu sazotē, man nekaunība. Kūbīši ir citur pat uzsēt. Nu garšīgais, tas šodien neķītrības prātā. Jā, skaidri dzirdēj, tad braucam uz kākā. Oh, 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 mēs šunak tārā braucam. Oh, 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 pie bāri grāds jauc. Oh, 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 ja nuķi ir vilni maucam, redzēj, esam telpā saucam. Oh, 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 mēs šunak tārā braucam. Oh, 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 pie bāri grāds jauc. Oh, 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 ja nuķi ir vilni maucam, redzēj, esam telpā saucam. Oh, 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 mēs šunak tārā braucam. Oh, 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 pie bāri grāds jauc. Oh, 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 ja nuķi ir vilni maucam, redzēj, esam telpā saucam. Mēs jau braucam pāri un aizmugurē palika atmenis silts. Pa kreis uzvars bulvārs, taisnāgirds kā un tirgs, tirgs, ej. Mēs varam braukt smāru uz hatu, lai palikt es tad daudz dzīvot betoniem viens otram tik blakus. Ar mani atmet pieticību un jātjautā jāršību stāvu nāks. Ļaušu gan uztīt, gan uzpūst, jāspraktizē to. Ja nebūs pionieri, inovācijas tev iedvesmos. Evo paga, pagriez lapu, alķīts tur līdz 24 stundas, kā saka. Zaļie arī brauc tur un piemēru rāda. Viss, ko tu vēlies, šī ir tā kunga dāvana. Tikai Hennessy, Jack Daniels un Polu. Esam atpakaļ mašīnā un braucam pa rajonu. Oh, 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 mēs šurnak tārā braucam. Oh, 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 pie bāri krāds jauc. Oh, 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 ja nuķi ir vilni maucam, redzēj, esam.